Zaļais karogs pēdējās sekundes un aiziet! Gusevs izsēs starts, Zīmes izkustās, bet tāda atlaiž gāzi. Gusevam maz izdodas aizbraukt viņam priekšā. Armands Ķēniņš mēģina noturēties blakus. Gusevs jau paņem plašāku trajektoriju pirmajā līkumā. Zīmes iesprauc iekšējā malā. Tā bija kļūda, to darīt nevajadzēja. Gusevs atstāja brīvu iekšmalu un Zīmes momentā izmanto šo situāciju. Līderi trīnieks Bamperi izējā no pirmā pagrieziena. Edijs Zīmes ir vadībā. Raidis Gusevs uz brīdi ticis priekšā, taču pirmajā līkumā zaudēja pirmo pozīciju. Nākamajā taisnē zaudē otro un šobrīd Gusevs turpina trešajā vietā. Armands Ķēniņš aizsprauc garām un pakāpjas uz otro vietu. Edijs Zīmes vadībā, Armands Ķēniņš otrajā vietā, Raidis Gusevs trešais. Mainīgā secībā no starta šobrīd visi pabeidz pirmo apli. 3 līderi jau ar nelielu pārsvaru. Ivo Žilde tiek līdz 4. pozīcijai priekšā Uģim Traubergam. Aiz Trauberga paliek Hannes Tisler. Otrā apļa sākums. Līderi turpina pa pamatu trasi. Edijs Zīmes saglabā savu pirmo vietu, kur izdevās atņemt Gusevam cauri pirmajam pagriezienam. Zīmes pa priekšu, Ķēniņš otrais, Gusevs trešais, bet izskatās, ka pēc tam, kad startu izdevās izcelt, Guseva auto vairs tādu tempu noturēt nespēja. Viņš jau atpaliek no abiem līderiem un tur aizmugurē tuvojas Ivo Žilde. Žildem vēl viss izredzes pacīnīties par vietu uz goda piedestālu. Arī viņš mēģina iesprāgties Gusevam iekšmalā. Gusevs atstāja brīvas iekšmalas gan startā, gan tagad priekšā Žildem. Tikmēr Edijs Zīmes līdera pozīcijā pabeidz jau otro apli. Armands Ķēniņš aiz viņu un Raidis Gusevs atpaliek no līderiem. Tagad spiest darīt visu, lai nosargātu savu trešo pozīciju. Gusevs nolem trasē ilgāk negrūstīties, dodas Džokerī. Atbrīvo ceļu Ivo Žildem. Žilde līdz ar to pakāpjas uz trešo vietu. Gusevs nāk atpakaļ trasē, paspēja atgriezties priekšā Uģim Traubergam. Traubergs saglabā 5. pozīciju. Gusevs ir trasē 4. vietā. Un tagad Ivo Žildem izredzes, ja viņš pietuvojas līderiem, ja viņš tiek prom no Guseva, tad var tikt arī uz goda piedestāla. Tikmēr jau 3 apļi pabeigti, brauciens tuvojas pusē. Edijs Zīmes līdera pozīcijā. 2. vietā Armands Ķēniņš. Pēc Džokera Gusevs nonāca 4. pozīcijā. Šobrīd Ivo Žilde ir 3. Un Ķēniņš tuvojas Džokeri ejai. Armands Ķēniņš dodas Džokerī. Ivo Žilde paliek pamat trasē. Ķēniņš caur Džokerim. Ivo Žilde mazliet saslīd pirmajā līkumā, nedaudz zaudē tempu. Taču tik un tā Ķēniņš atgriežas trasē aiz viņa. Edijs Zīmes paliek trasē viens pats jau tālu priekšā visiem saviem konkurentiem. Aizmugurē braucošie ņem Džokerus un atpaliek ar vien lielākā distancē. Tikmēr Edijs Zīmes izcēlis pirmā līkuma cīņas un šobrīd brauciena vadībā. Vēl 3 apļi līdz finišam, 4 jau nobraukti. Edijs Zīmes līdera pozīcijā. Ivo Žilde ticis līdz 2. vietai. Armands Ķēniņš un Raidis Gusevs ar saviem Džokeriem šobrīd nonākuši Žildem aizmugurē. Žilde tuvojas Džokerijai, turpina pa pamatrasi. Vēl atliek 2 pilni apļi līdz brauciena beigām. Šis un vēl 2 riņķi. Edijs Zīmes pa priekšu, Ivo Žilde 2. vietā, Ķēniņš 3. Gusevs 4. Uģim Traubergam 5. vieta un Hannes Tisler 6. pozīcijā. Un vēlreiz cauri pēdējā līkuma pēdējiem augšup kalnā un priekšpēdējā aplī dodas Edijs Zīmes. 2 rīķi līdz finišam, saslēdz pa kaņģiem vēl finiša tramplīnā un aiziet. Džokera apli priekšpēdējā riņķī paņem Edijs Zīmes. Pamatrasi turpina Ivo Žilde. Zīmesam pietiekami liels pārsvars. Viņš nāk atpakaļ trasē, joprojām priekšā visiem. Priekšā Žildēm, priekšā Ķēniņam, priekšā Gusevam. Edijam Zīmesam nedaudz vairāk kā 1 riņķis līdz finišam un uzvarai Vāza klasika finālā. Tagad viss ir izdarīts. Džokers izbrauks tagad tikai bez kļūdām līdz finišam. 1 aplis līdz brauciena beigām. Pēdējā aplī aiziet Edijs Zīmes. Turpat aizmugurē Ivo Žilde. Pēdējais aplis. Žilde dzenās pakaļ. Zīmesam cīņa par uzvaru vēl nav galā. Vēl šīs aplis mazākā riņķis atliek līdz finišam. Armands Ķēniņš 3. vietā, Raidis Gusevs pēc 2. rezultāta kvalifikācijā šobrīd paliek aiz piedestālu un 4. vietā tuvojas finišam. Žilde vēl pietuvojas Zīmesam, noķer viņu pēdējos līkumos. Edijs Zīmes ir priekšā, neatstāja nekādas cerības. Ivo Žildem neatstāja brīvu iekšējo malu. Šobrīd arī Armands Ķēniņš piebrauc aizmugurē visi 3. Bamperī caur pēdējiem pagriezienam. Vēl
viens līkums un augšup kalnā. Tagad tikai netrāpīts smiltīs un ir Edijs Zimza. Izcīna uzvaru sezonas pirmajā posmā. Ivo Žildi finišē 2. vietā, Armāns Ķēniņš 3. Raits Gusevs paliek aiz goda piedestāla 4. pozīcijā. Uģim Traubergam 5. vieta un Hannes Tīslers 6. Vaz Klasika fināls noslēdzas. Edijs Zimza izcīna uzvaru. $1600 klases savā starta pozīcijās. Laikam, ja tomēr Rudolfam Boganam pārāk daudz spēka ir prasījusi tā cīņa Open klasē, viņa starta vieta šobrīd ir brīva. 88. numurs nav atbraucis uz starta 1600 klasē. Tikmēr Hannes Tīsler paliek pēdējā kāpumā pirms ar fantastisku sniegumu pie manis ir Edijs Zimza. Edijs Zimza uzvaru Vaz Klasika fināla braucienā. Jā, mums šeit šobrīd ļoti slikta dzirde, tāpēc gribu prasīt pašam Edijam, kāds šodien fantastiskais sniegums? Pirmkārt, gribējās, lai pēc finiša noventevē man tik skaista meitene kā tu. Un otrkārt, paldies Uģa receptēm, ko es realizēju dzīvē. Tad gatavs šādi visai sezonai? Es vienmēr cenšos. Vecums prasa savu. Kas viss vēl priekšā, tad uz tikšanos nākošajos posmos? Aplausi Edijam Zimzām! Redz, kas motivē! Tu saproti, ka tev viņš būs jāintervē pēc katra posma, lai viņi turpinātu motivēt tādā pašā veidā. Edijs Zimzā, ātrākais Vaz Klasika fināla braucienā. Pirmā vieta uz goda piedestāla tikmēr 1600 klase jau savā starta vietās. Rudolf Bogens starta pozīcija paliek brīva. Arī viņš neatbrauc ar 1.6. Ko nu vairs ar to 1.6 niekosies Open klasē jau aizbrauc visiem pa priekšu parādīja, kas ir ātrums. Tikmēr Dāvis Udris ar labāko rezultātu kvalifikācijā izvēlas startēt no trases vidus. Jānis Nagla paņem iekšmalu pirmajā rindā. Otrajā rindā Pēters Āboliņš, iekšmalā Ģirds Kuzmans, tuvāk ārējai malai 3 mašīnas. Trešajā starta rindā tur Mārtiņš Meļķis.